tie ir 26 tūkstoši, kas tad no it kā ir, es nezinu, kādā veidā pie šī secinājuma ir nonākuši, ka viņi ir izkrāpti no uzņēmuma. Nu, protams, smieklīgs ir šis salīdzinājums, bet es varu tikai skaidrot savu versiju, ka ir cilvēki, un tai skaitā, diemžēl, mans partneris Māris Simanovičs, kurš kaut kādā veidā ir ļoti, ļoti ieinteresēts šī konkursa attīstīšanā un viņu virzīšanā, un mēs par to esam plēsušies un strīdējušies uzņēmumu iekšēnē jau ilgstoši. Bet nu, ir tā, ka viņš ir vadītājs, es esmu padomas vadītājs, un nenoliedzam tas konflikts eksistē. Mana versija ir tāda, ka vienkārši viņš kaut kādā veidā grib dabūt mani nost, gribēja dabūt, nezinu, maldināja tiesību sargājošās institūcijas, prasmīgi maldināja. Nu, es esmu redzējis dažus tos materiālus, kas tur ir. Man ir arī uzrādīta apsūdzība. Lēmums par personas saukšanu pie krimināla atbildības, es man liekas, kaut kas neiedomājums vēl pirms pusotra gada, ka es vispār varētu būt kaut kas tāds, bet nu, tas viss ir saperināts un izdarīts. Būtībā, pat ja arī būtu kaut vai kāda diskusija par to, būtībā tas ir saimniecisks strīds, un tas ir par 20 tūkstošiem, vai tad par dārgu vai par lētu es maksājis, nu, vai uzņēmums ir maksājis atim. Bet nu, kāda krāpšana, nu, tas ir tiešām neiedomājumi, un tās cilvēku tiesības, kuras man ir ierobežotas, es nedrīkst attālināties no savas dzīves vietas, es nedrīkst izbraukt no dzimtenes, no valsts, man atsūt pa pastu, ka man īpašumi ir apķīlāti, man īpašumi, gandrīz miljonu eiro vērtībā ir apķīlāti, tāpēc, ka lūk, kāds ir uzskatījis, ka nu, 20 tūkstoši kādam ir vai nav samaksāti. Bet es, varbūt... es vienkārši, nē, es piedodiet, es kļūst emocionāls, bet tas nav pareizi, kas notiek. Es esmu mazāk emocionāls, jo kā politiķis es esmu redzējis daudzas lietas, un šī ir viena no tām nepatīkajām lietām, kas nu, raksturo Latvijas politiku šobrīd. Atgriežoties pie analoģijām, un pēc tam es pāriešu pie faktiem, tā analoģija ir tāda. 26 tūkstoši tiek izmantoti kā dūmu aizsegs jautājumā par 680 miljoniem. Un atgriežoties pie faktiem, es tiešām esmu izdrukājis to, ko konfidencialitāte man ļauj, pieņemšanas nodošanas aktu, informāciju par to, kāda veida pakalpojumi ir sniegti. Uzņēmumam nav iekšējo noteikumu, kas skaitās atbilstošu konsultantu pakalpojumus. Ar savu klientu, ar Viesuru Tamužu, mēs vienojāmies, kādā veidā es saņemu darba uzdevumu aprakstošo. Es taisīju pētījumu un pētījuma esenci par to ziņoju Viesuram Tamužam. Šobrīd ir divu veidu dokumenti. Viens ir pieņemšanas nodošanas akti, kurus 11 no viņiem parakstīja Māris Tamušs. Māris Simanovičs, un kuri divi līgumi, kurus tika sagatavoti viņa vadībā, un no otras puses tur ir padomes protokolu izraksti, kur manu konsultāciju esence tiek izmantota padomes darba organizācijā par strateģiskajām lietām. Un tāda bija mūsu vienošanās, jā, es ar savu klientu kā konsultants vienojos par šādu darbu organizāciju, un tā tas arī ir noticis. Un viss, kas tur ir bijis pa starpu, ir, ka kādam ir bijis izdevīgi izvilkt šo jautājumu, lai noslēptu mahināciju par 680 miljoniem. Laikam viss. Un pēc tam žurnālistiem es labprāt iedošu to... Tos materiālus, kur ir savu kopā pieņemšanas nodošanas aktu temta. Andrejs Tatarčuks, Ivoņa Krīla laikraksts. Es nesen pagājušā nedēļa vidē bija Sarajevā. EBRT annual report meeting. Un runāt par to pašu konkursu ar Samikčak Barāci, prezidentam EBRT. Ko jūs domājat?
IBRD, un sami summā Čegorāds teica man, ka viņi 6 mēnešu laikā skaties par šo skandalu, par situāciju, viņi grib strādāt, tāpēc, ka tā ir biznes, un, nu, deadline 6 mēneši. Kā jūs domājat, IBRD varētu apturēt savu dalību 20%? No šo projekta 20%, tā man liekas 133 miljonu eiro. Jā, paldies par jautājumu. Es tikko kā nāku no mūsu uzņēmuma padomes sēdes, kur mēs tikko kā apspriedām šo jautājumu. Mums ir neatkarīga jurista atzinums, un tā dīvainā lieta ir tāda, ka mēs pirms 2 mēnešiem stājoties, mums piedāvāja stāties šajā nu, veidojumā. Un padome un akcionāru vairākums nebija pārliecināti par to, ka mēs to gribam. Un uz šīs nepārliecinātības bāzes mēs aizliedzām uzņēmumu vadībai slēgt šos līgumus. Uzņēmuma vadītājs Mārs Simanovičs un Jānis Aizbalts parakstītos līgumus pretēji viņiem dotajiem rīkojumiem. Nu, un tā kā viņi ir valdē, tad formāli to ir parakstījis uzņēmums. Un tagad ir iznācis tā, ka vismaz juristi mums apgalvo, ka mēs vairs neko nevaram darīt. Mēs vairs nevaram tikt ārā no tā līguma, bet nu, mēs vēl skatīsimies, vai tas tā tiešām ir vai nav. Un tā kā mūsu akcionārs trešā daļa no akcijām mūsu uzņēmumā pieder ERABam, Eiropas rekonstrukcija un attīstības bankai, viņi, protams, ir ļoti noraizējušies gan par pašu to konkursu, gan par to, nu, teiksim, ažiotāšu, kas ap to ir sacēlies, un viņi arī ļoti rūpīgi vērtē, kas pašlaik notiek. Un 680 miljoni nekad nav tikai biznesa darījums Latvijā. Tas vienmēr ir ar politiskajām aizkulisēm, un es domāju, ka ERAB būtu jāpadomā par to, kāda ir bijusi viņu darbības pagātne Latvijā, sākot no Citadeles un beidzot ar citiem darījumiem, vai pār viņu reputāciju tiešām nekrīt ēna, ka viņi nodarbojas šeit ne tikai ar uzņēmēju darbību, bet arī iespējams ar kaut kādām politiskām mahinācijām. Vai drīz nav, kāpēc padomu bija pret, lai slēgtu šo darījumu? Jā, drīkst, protams. Tur ir divi galvenie iemesli. Viens, mums jau tajā laikā, pirms 2 mēnešiem, mums likās, ka tur ir ļoti liels reputācijas risks, jo izskatījās pēc nu, tā kā kaut kāda koruptīva piesitiena. Nu, pārāk saldi, lai būtu patiesība, es teikšu tā. Tas bija galvenais, ko mēs gribējām izvērtēt. Otrs, tas līgums, kas tika slēgts starp Eko Baltiju un Clean Air, viņš ir nu, vismaz nesimetrisks. Viņš ir ļoti par sliktu Eko Baltijai, ļoti par labu Clean Air. Es negribu ieiet pašlaik detaļās. Bet viņš ir tiešām ļoti slikts mūsu uzņēmumam. Kāpēc mūsu uzņēmuma vadītāji tomēr izšķīrās un tādu parakstīt, to mēs vēl mēģināsim noskaidrot. Bet tas bija otrs iemesls, kāpēc mēs aizliedzām slēgt līgumu tādā veidā, kā viņš tika iedots padomē uz izskatīšanu. Reputācijas risks, tāpēc kā koruptīvas pazīmes un arī darbos, kādēļ reputācijas risks? Nu jā, nu, tas līgums ir tik liels un viņš ir tik pelnošs un papildus tam, nu, arī tajā laikā jau Rīgas doma jau vairs nebija tāda, nu, kā saka, viņi jau bija zem palielināmās lupas. Jā, tur ir reputācijas riski. Un mēs esam vadošais, mēs esam lielākais uzņēmums, vides apsaimniekošanas uzņēmums Baltijā. Mums akcionāri ir ERABs, mums ir jāskatās uz šo reputācijas risku. Bet arī apskatieties, kas notiek. Šobrīd ir ļoti vērsta agresīva kampaņa pret depozītu sistēmas ieviešanu, kas būtu sabiedrības interesēs. Šobrīd tiek ļoti forsēts, jeb pātrināts šis 680 miljonu iepirkums. Šobrīd notiek manis izdošana.
šobrīd notiek prezidenta potenciālas vēlēšanas. Iespējams, tās viss ir sakritības, bet iespējams, ka kāds mēģina izdzīt cauri sev labvēlīgu lēmumu pirms, piemēram, Ušakova kungs dodas uz Briseli, ja viņi tur ievēl. Kas varētu būt šis iespējamais kurš? Šobrīd man nav datu, kas varētu apliecināt, jeb apstiprināt kaut kādu kurš eksistenci, bet sabiedrībā ir plaši izplatīts uzskats, ka atkritumu biznesa saimniecība ir ciešās sakarā ar Šķēliskungu. Nē, es varu piekomentēt. Šķēliskungs ir formāli aizgājis no it kā tās īpašnieku struktūras, bet es esmu šajā biznesā no 2000. Gada, faktiski jau būs 20 gadi. Es zinu, cik ļoti dziļi integrēts ir gan viņš, gan viņa struktūras. Un ja tur bišķi parokās pa kaut kādiem tur akcionāru tur struktūrām, un ko tad jau tas tā viņa ietekme tur ir redzama, lai arī tas nav acīm redzama. Tā kā man nav nekāda šauba, ka viņa ietekme tur ir, un viņa interese ir ļoti liela. Un patiesību sakot, nu, schēmiņi jau ir parastā atkal kaut ko saschēmot politiski un nokamt ekonomiski, nu, kā jau Šķēliskungs to rīkojās. Kā es sapratu, Tamša kungs, jūs par to nerunā, Ašķēliskungs? Kā viņš jūties? Bija kaut kādi kompromisi varbūt? Nu, es ar Šķēliskungu neesmu runājis 25 gadus, tad kad mēs vienreiz vērām vaļā Gofrētā kartonrūpnīca Soma, kur es biju direktors, tad viņš pagodināja vēl kā premjērs ierasties, tad mēs aprunājāmies. Tā bija pēdējā reize, kad es esmu ar viņu klātienē ticies. Kāda varētu būt rezultīvi? Kādi varētu būt sekojošie soļi, kā jums šķiet, vai līgums tiks noslēgts lieta, kad jums tā kā izklūpēs, jo viņa tiks noslēgts, un pēc jūs teikt, tā bija tā skēma, kādā veidā jūs novāk bišķi maliņā, vai tas līdz ar to varētu izbeigties, un otrs, ņemot vērā to, ka valde rīkosies pretēji padomes lēmumu, vai tad arī padomi kaut ko vēl varētu iesākt papildus, vai nu kaut kā. Es varbūt par tā procesu izbeigšanos. Tas process šobrīd ir aizgājis dīvainā virzienā attiecībā uz Latvijas demokrātiju. Un es ticu, ka sākotnēji, kad šis process tika uzsākts pret mums, no procesa, teiksim, virzītāji necerēja, ka es būšu kļuvis par Saeimas deputātu, bet tāds es esmu kļuvis. Un līdz ar to šobrīd tie mākoņi ir savilkušies tā, ka jautājums par Latvijas demokrātiju, Latvijas demokrātijas dabu un par to, kādā veidā pret Saeimas tautas ievēlētiem deputātiem, cik zems ir tas slieksnis, ka var uzsākt kriminālo vajāšanu, kāds ir tas pierādījums pamats, jo mēs Latvijā esam viena no retajām, ja ne vienīgā valsts, kurai ir tik ļoti zems deputāta atstādināšanas slieksnis, krimināla lietas uzsākšana. Citās valstīs tas slieksnis ir daudz augstāks, vai lietas pieņemšana tiesā, vai arī pat iztiesāšana, un šajā laikā deputāts drīkst pildīt savus demokrātijas noteiktos pienākumus. Šobrīd Latvijā mēs esam uzskrējuši uz sēkļa saistībā ar Juraškungu, jo lieta nav nodota tiesā. Ar mani tas atkārtojas, līdz ar to ir jautājums par demokrātijas dabu Latvijā. Es domāju, ka šis ir ļoti grūts jautājums, ko atbildēt, un es tiešām ceru, ka Satversmes tiesa, kur ir pieņēmusi Juraškunga prasību, sniegs atbildi, kā mums Latvijā nākotnē izlīdzināt kriminālu lietu izmeklēšanas brīvību ar demokrātijas pamata principiem. Citiem vārdiem, kam pieder valsts? Kam pieder valsts, jā, paldies. Es tur nebūšu. Nē, es neesmu mandāta komisijā, un es pat nevarēšu iepazīties ar apsūdzības materiāliem.
Citi deputāti varēs iepazīties ar apsūdzības materiāliem, un tad, nu, ja atkārtosies tas pats scenārijs, kas bija Juraša kungam, tad mandātu ētikas komisija dos laiku deputātiem izlasīt un iepazīties ar materiāliem. Kad tas būs noticis, tad komisija sanāks vēlreiz un pieņems lēmumu virzīt uz plenārsēdi, vai arī ir iespējams kāds cits scenārijs, dēļ tā, ka šobrīd Satversmes tiesā šī lieta ir pieņemta izskatīšanā. Un par nākamo es nezinu, bet tā bija atbildus to pirmo jautājumu. Tas otrais jautājums bija attiecībā uz rīcību pret valdi. Jā, vai jūs esat arī pieņēmis lēmumu attiecībā uz savu frakcijas priekšsēdētāju? Es esmu pieņēmis savā dzīvē daudz lēmumus. Viens no pirmajiem, droši vien, maniem lēmumiem bija tas, ka man patīk zila krāsa. Un noteikti, bet ticiet man, tā situācija šobrīd ir tik ļoti samuģināta, ka tur nevar saprast, par ko jāpieņem lēmumus. Jo tā situācija atrisināsies, un tad tikai būs redzams, kas tur notiek. Tāds scenārijs ir iespējams. Bet gadījumā, ja Saeima drīzumā lems, tad jūs uzskatāt par iespējumu saglabāt mandātu parlamentārā sekretārā amatu frakcijas priekšsēdētājā? Tāds scenārijs arī ir iespējams. Un kāds jūs prāt ir ticamākais scenārijs? Ticamākais scenārijs ir pagaidīt un skatīties, ko cilvēki darīs. Jo šobrīd arī man nebija iespēja iepriekš ne sabiedrībai, ne Saeimas deputātiem izstāstīt to, kā es redzu šo situāciju. Tagad ar Tamuža kunga atļauju mēs abi šeit stāvam un savu redzējumu šo lietu esam izstāstījuši. Vai tas mainīs lietas, to mēs redzēsim, lai viņas attīstās. Par situāciju, ko jūs mudināsiet atlikt šo jautājumu, pagaidām nebalsot, ko jūs teiksiet kolēģiem Saeimā? Šobrīd es neredzu no savas puses agresīvu notikumu virzību. Es neiešu aicināt īpašu balsojumu, es lūkšu cilvēkus iepazīties ar materiāliem. Es cilvēkiem, ja viņiem tas interesēs, izstāstīšu, kādā veidā es šo situāciju redzu, un tad es ļaušu gan individuāli un lūkšu gan individuāli, gan frakcijās pieņemt pašiem savu lēmumu. Nesaistot ar šo kriminālu procesu, knabu lietpatnībā izmeklēšanai projām ir arī kriminālu procesu par partijas KKB, LV, iespējams nevikumību finansēšanu. Vēl jūs atkādāt, vai jums abiem diviem kungiem ir kāds kriminālu procesuāls status arī šajā kriminālu vietā? Ne. Es saprotu, ka ne. Nē, nu, ziniet, tas viss ir diezgan sarežģīti. Un tā kā tā ir man pirmā, un es ceru arī pēdējā iepazīšanās ar visām šīm lietām, tad es tikai mācos. Bet tas, ko saka man advokāti, ir tā, ka ja ir izdalīta, un pašlaik ir tā tad izdalīta krimināla lieta no tās, ko jūs pieminējāt par šo koruptīvo darbību, ir izdalīta krimināla lieta, par kuru tad nu, mēs tagad abi divi esam apsūdzēti. Un tā krimināla lieta ir atstāta tad tikai par jautājumu krāpšanu. Būtībā es esmu krāpis savu uzņēmumu par 20 tūkstošiem gadā. Nu, man grūti pateikt, cik komiski tas izklausās, bet lai būtu. Bet tad, ja šī lieta ir izdalīta, tad mūsu juristu ieskatā nav vairs nekāda lieta par korupciju, ka tad tādā gadījumā mēs ar šo savu stāstu esam izdalīti no tā lielā stāsta ārā. Bet, nu, nezinu, tad jums ir jāprasa prokuroram, jāprasa knabam, ko viņi tur izdala, kādā veidā es varu, tā teikt, atsaukties tikai uz saviem advokātiem. Jūs teicāt smieklīgi 20 tūkstoši gadā, kāpēc smieklīgi? Nu, tāpēc, ka mūsu uzņēmuma apgrozījums ir 60 miljonu gadā. Man piekrītošā peļņa, kādu es katru mēnesi saņemu dividendēs, ir daudz lielāka par šo summu. Nu, ja es
ja es nu patiešām būtu gribējis finansēt partiju vai ATI vai ko, nu vai tiešām es nebūtu atradis iespēju, kā to izdarīt. Nu, tas ir šī summa priekš biznesa apjoma, ko mēs pārvaldam, viņa ir tik nenozīmīga, ka viņa vispār, teiksim tā, no auditora skatoties mūsu pārskats, viņa pat nepievērš uzmanību šāda mēroga darījumiem. Tāpēc es negribu teikt smieklīgi, viņa ir nenozīmīga. Bet es labprāt iedot jums materiālus, kuros jūs varat redzēt pieņemšanas, nodošanas, aktu, ierakstus, tematus, kas pēc būtības paskaidro manis sniegtos pakalpojumus. Cik es pazīstu Māru, un es viņu pazīstu ļoti ilgi, un tad es domāju, ka viņš neko tādu neapsvers. Viņš nav no tiem cilvēkiem, kas latviski sakās prastos godu, bet nu, par tas jums jāprasa viņam pašam galā, un vislabāk arī prasiet Erabam, ko viņi domā, es negribētu runāt viņu vārdā šeit. Es varu tikai atstāstīt, varbūt kaut kādas mūsu sarunas, un tad es nezinu, vai tas ir īsti vietā. Ko tu padomu darīsi attiecībās valdu? Nu jā, nu, mums tur ir interesanti, varbūt, ka es varu divos vārdos pastāstīt. Valdes uzņēmumā nav. Valdes nav. Mums nav neviena cilvēka valdē. Mums ir padome, un tad mums ir nekas, un tad mums ir meitas uzņēmumi. Un šīs dīvainās struktūras dēļ padome ir tā kā drusiņa, nu, tā kā putnas zarā. Mums nav valdes, un mēs nespējam ievēlēt šo valdu. Un to valdu mēs nespējam ievēlēt mūsu īpatnējā akcionāru līguma dēļ. Jā, nu, tas viss ir ļoti dīvaini. Jūs patiesi šajā situācijā neko nevarat iesākt? Es īsti nevaru neko iesākt, diemžēl. Es teikšu tā, es esmu izmisis. Es esmu izmisis, jo tas ir mans lielākais aktīvs, kas man pieder. Man ir vēl daudz dažādu uzņēmumu dažādās jomās, bet šis ir mans lielākais. Un es viņu nespēju pārvaldīt, tāpēc, ka mēs nespējam ievēlēt valdi, mēs nespējam vienoties par to, kā ievēlēt valdi. Un tas status jau ir pusotru gadu. Un kamēr mēs nespējam ievēlēt valdi, tikmēr de facto Simonovičs saimnieko pa to uzņēmumu. Un rīdzinieki cieš? Nu, vēl jau necieš. Tas ir citu visā šajā, jūs esat tik kādreiz ziedojis partijā? Jā, es esmu ziedojis, man bija tāds piedzīvojums, es vienreiz pieteicos būt par premjera kandidātu tādai partijai Ražots Latvijā. Tādī, nu, Latvijas mazie ražotāji bija apvienojušies. Viņi man uzrunāja, kā premjera kandidāti. Nebija sevišķi liela cerība, bet un tas bija nevis 12., bet 11. Saeimā. Un es viņiem ziedoju. Bet tas arī ir vienīgais mans ziedojums politiskais. Oficiālais. Nu, ko nozīmē neoficiāli? Nu, jūs uzdod tādu interesantu jautājumu, apmēram tādu, vai es no rītiem situ savu sievu. Nu, nē, nu, protams, ka es neesmu ziedojis neoficiālu partijā. Tā, nu, šeit te ir izraksti no pieņemšanas nodošanas aktiem. Tie, ir izraksti... Pieņemšanas nodošanas akti, ko es no savu uzņēmumu iesniedzu, apmaksāju uzņēmumā Eko Baltija. Un tur pēc būtības ir aprakstīti pakalpojumi, kuri tika sniegti. Nē, nu varbūt es papildināšu ati, tas tā absurdā situācija ir tāda, ka gada garumā tika noslēgti divi līgumi starp mūsu uzņēmumu un ati, un tika noslēgti un parakstīti 12 akti. Nu, uzņēmuma vadība akceptēja to,
Tas absurds ir tas, ka tagad uzņēmuma vadība saka, nē, mēs nezinājām, mēs esam apmānīti, mēs esam tik tālu piekrāpti, ka mēs parakstījām nu, bez maz vai tā kā piespiedu kārtā. Un, tāpat laikā šī uzņēmuma vadība nav aizgājusi un nav sniegusi tādu liecību uz tām tiesību sargājušām iestādēm. Tādas liecības nav. Tā kā, nu, nezinu, ko viņi tur perina, nezinu, man tas ir ļoti nepatīkami. Man ir nepatīkami, ka pret mani uzņēmuma vadītāji un lielāko akcionāru strādā mana uzņēmuma vadība. Tas ir nepatīkams brīdis, bet un es par to nekad nerunātu publiski, ja es nebūtu iesaistīts tādā afērā kā arests, kā gulēšana uz dermantīna matracīša un visas tās ekstras vēl, ko var piedzīvot, tā teikt, īslaicīgās izmeklēšanas izolatorā. Galā, Zakatīsta jautājums. Jūs varat ziedot savu mandātu un principi, ka tikā par biedri. Pateiksim, kā politiska ultimāta valde, lai šo skandalozu afēru, lai Tā īsti nesapratu to loģiku. Uzuparēties, lai parādītu kaut ko. Es apsvēršu. Labi, paldies. Es vienkārši... Vēl vairs nav valdē, kā šo schēma strādā. Valdībā, jūs domājat? Jā, valdībā. Es varu apsvērt šādas iespējas. Es neesmu par to iepriekš domājis. Es domāju, ka tas, kas ir nepieciešams jauni, talantīgi, drosmīgi cilvēki, kādi ir ekonomikas ministrs Ralfs Nemiro, kāds ir iekšlietu ministrs Sandis Ģirģents, kāds ir mūsu tautsaimniecības komisijas vadītājs Jānis Vitenbergs, lai viņi ar savu tautas doto varu nepieļautu, ka šitādas lietas Latvijā vispār notiek. Un tiešām atkritumu apsaimniekošanas ziņā mēs esam ceļā vai nu uz Neapoles mafijas situāciju, vai uz normālu eiropeisku tirgu, kurā tiek domāts par patērētājiem. Un šī ir tā izvēle. Un manuprāt, es gribētu redzēt un aicināt savus partijas biedrus, nepievērt acis, stāvēt cīņā par rīdzinieku interesēm, kā mēs to esam solījuši saviem vēlētājiem. Paldies. Jā. Nu, man ir, jā, tā, es nezinu, jūs droši vien esat dzirdējuši, ir tāds uzņēmums Pet Baltija, un tas ir tā kā manis iecerēts, pirms 15 gadiem iecerēts, izlūlots un izveidots, un brīnišķīgs uzņēmums, un tajā brīdī, un tas ir viss par pārstrādi, tas ir Pet pudeļu pārstrādātais lielākais Baltijā, lielākais vispār reģionā, un tas ir tas, kas man patīk, uzsākt kaut ko jaunu, izdarīt kaut ko jaunu, attīstīt kaut kādu neticamu ideju līdz tam, ka tas viss notiek un forši nevis palielināt tarifu un iekāst bišķīt vairāk naudas. Nu, un šeit te ir divi pamatveidi, kā apšaubīt šādu konkursu. Tas pirmais ir pārvaldības forma. Eiropas tiesā ir attīstīta doktrīna, ko sauc par publiskās partnerības, ka šādu pakalpojumu sniedzēju tiek uzskatīta par domes departamentiem, nevis par pelnošiem uzņēmumiem. Un ja būtu politiskā griba darīt kaut ko tādu, tad Rīgas satiksmes kā uzņēmumu nebūtu, bet būtu domes departaments. Un tas, manuprāt, ja pietiktu politiskās gribas, tas būtu rīdzinieku interesēs. Un otrs veids, kā to apšaubīt, ir izmantojot starptautiski atzītus kritērijus pētījuma analīzē. Un starptautiski atzītus kritērijus pētījuma analīzē var atrast, un mēs ar Tamužu kungu šo esam diskutējuši konsultāciju ietvaros, es ceru, ka daļa no šiem materiāliem izmantos konkurences padomi, jo tur ir iekšā nu, lietas, kuras varētu noderēt, analizējot arī šo gadījumu. Es nezinu, nu, bet katrā ziņā
situācija tieslietu sistēmā, un es nerunāju šeit par sevi, es domāju, ka ja mūsu tieslietu sistēma var radīt šādus precedentus, daudzi, kuri nav varējuši runāt, ir cietuši līdzīgās schēmās, un ja es runāju, es nerunāju dēļ sevis, es nerunāju dēļ Viestura, bet tiem daudziem, kuriem nav bijusi iespēja pacelt valstiskā līmenī jautājumu, kā ir iespējams, ka tieslietu sistēma tiek izmantota savstarpēju norēķinu darīšanai. Un tā ir būtiska problēma demokrātijai, izejot ārpus mūsu un mana jautājuma. Un varbūt tas ir viens no tiem iemesliem, kāpēc es arī šobrīd uzņemo šo, ne dēļ sevis, bet dēļ tiem simtiem, kuri nevar pateikt to, kā viņiem ir darīts pāri šā līdzīgos gadījumos. Jā, es varu teikt, ka mana sirdsapziņa ir tīra, to es esmu teicis, neskaidrojot detaļas iepriekš. Žurnālisti, kas šeit stāv, ir bijuši liecinieki, un tad tagad, šobrīd, nu, es to varu teikt, iespēja robežās, un to es arī esmu izdarījis. Paldies!